Sveiki! Nu tad beidzot ir pienācis laiks kārtējai sērijai par brīnumainiem faktiem, ko par Ievas Jaunzemes iepriekš vadītā valsts ieņēmuma dienesta un Jēkabas Traumas vadītā korupcijas novērošanas un atbalstīšanas biroja un vēl dažas labas iestādes pasūtījumu galdiem atklāja jaunā grāmata Vēža ieņēmuma dienesta. Šīta grāmata, ja nu kāds tev nav pamanījis. Nu lūk, iepriekšējā sērijās mēs tātad nonācām tik tālu, ka 2022. Gada maija beigās bēdīgi slavenajam miljonāram Andrim Ramoliņam notiek saruna ar kādu mistisku sievieti Sanitu, pēc kuras Andris Ramoliņš 5 dienas kasa pakausi vai varbūt kaut ko citu, līdz beidzot izdomā, ka, oj, nu taču vai es taču esmu saņēmis draudus, ātri man jāraksta valsts korupcijas novērošanas atbalstīšanas birojiem iesniegums. Jūs visi labi zināt, ka korupcijas novērošanas atbalstīšanas birojas gadījumos, kad viņiem aizrakst iesniegumu cilvēks par, piemēram, vienotības aplokšņa algām, un šim iesniegumam pievieno ierakstus, liecības, dokumentus, faktus, un ko tik vēl arī nē, knaps pēc neilgām pārdomām izdomā, ka nē, uz vienu cilvēku iesniegumu pamata mēs nekādu kriminālu procesu sākt nevaram. Pilnīgi cita lieta, jau uz knabu aizrikšo miljonārs Andris Ramoliņš, kuram ir, teiksim tā, savi pārliecināšanas līdzekļi, kurus knabā ļaudis labi saprot. Jau nākamajā dienā pēc miljonāra Ramoliņa iesnieguma saņemšanas tiek sākts krimināla process. Knaba izmeklētāji nevis izsauc Andri Ramoliņu pie sevis, bet pakalpīgi un pieglēmīgi paši rikšo uz tukumu, lai uzklausītu miljonāru kungu. Ar vārdu sakot, ir sajūta, ka miljonārs ir sniedzis kaut kādu patiešām ārkārtīgi nozīmīgu, būtisku, šokējošu informāciju. Krimināla procesa tiek sācis nekavējoties, viss notiek. Kas tad ir tas, kas grāmatā Vēža ieņēmuma dienesta ir detalizēti aprakstīts par šo te iesniegumu? Šo te iesniegumu, kas knabam liek nekavēties sāk kriminālu procesu par to, kas vēlāk tiek nodēvēts par 10 gadus korupcijas skandālu. Tātad, miljonārs, un tagad citēsim precīzi. Tur ir apaļas 7 lietas, kas ir minētas iesniegumā. Pirmkārt, atnāca sieviete Sanita, tātad miljonārs Ramoliņš stāsta par draudu saņemšanu. Pirmais, atnāca sieviete Sanita, kura teica, ka runa ir par iestādi finanšu policijas pārvaldi un ka man ar šo iestādi būs lielas problēmas, jo ir ieplānotas kratīšanas ar mani saistītās vietās aizturēšanas apcietināšanas. Otrais, Sanita norādīja, ka bez viņas palīdzības šo problēmu nevar atrisināt. Gadījumā, ja esmu interesēts, tad Sanita var mani pabrīdināt, kad notiks šīs kratīšanas un tajā laikā būtu labi, ja es neatrastos Latvijā. Trešais, Sanita arī norādīja, ka ja piekrītu uz turpmāku sadarbību, tad par informēšanu informācija būs par brīvu, bet turpmākā sadarbība, noprotams, ka palīdzēs kaut kādā veidā sakārtot uzsākto kriminālu procesu finanšu policijas pārvaldē, būs jāmaksā nauda. Ceturtais, sarunas laikā Sanita man draudēja, ka mani aizturēs un ieliks apcietinājumās 2 mēnešiem. Piektais, Sanitai jautāja, vai preventīvi ir iespējams novērst šo problēmu, uz ko saņēma atbildi, ka varbūt vēl var, bet tas jau būs par lielu naudu. Sestais, Sanita teica, ka finanšu policijā ir cilvēki, kurus es pazīstu, un tieši šīs personas var man palīdzēt. Un nākamajā tikšanās laikā jau tikšos ar šīm personām, un tad man viss būšot skaidrs. Septītais, viņa pateica, ka viņa ir jātieks ar cilvēku, kurš viņai sniedz šo informāciju par kratīšanām aizturēšanām. Grāmatā Vēža ieņēmuma dienas šis te Andra Ramoliņa iesniegums un pēcāko sarunu atšifrējums ir izlasāms pilnībā. Tā, ka ticēt man uz vārdu nevajag, varat izlasīt paši. Nu, lūk, un tagad ir interesanti tas, ka kaut kā tā ir neveikli sanācis, ka arī Andris Ramoliņš ne tikai uzraksta iesniegumu knabam, kurā minēta visi šie baisie fakti, bet arī pievieno sarunas ierakstu ar šo te baiso Sanita. Un, kas ir interesanti, izlasot šīs sarunas atšifrējumu, kļūst vairāk nekā skaidrs, ka lielākajā daļā savu iesniegumu apgalvojumu Andris Ramoliņš ir prasti
un primitīvi melojis. Tātad ir pieminēta finanšu policija? Jā, to Sanitu saka skaidru un gaišu. Cilvēks no tās iestādes, kas tur jā, ir mēs runē par finanšu policiju. Kratīšanas, aizturēšanas, apcietināšanas, kuras piemin Andris Ramoliņš. Par apcietināšanu attiecībās Andri Ramoliņu, kā rāda sarunas ieraksts, nav neviena vārda. Cilvēks to ir izzīdis no pirksta vai no kaut kurienes citurienes. Bez Sanitas palīdzības problēma nevarot atrisināt un viņa būšot pabrīdinātāja. Nē, Andris Ramoliņš iesniegumā knabam faktiski melo. Mistiskā Sanita tieši pretēji ierakstā skaidri izlasāms. Daudz kārt uzsver, ka viņai ir tikai palūgts painformēt un saprast, vai miljonāram vispār ir kaut kāda interese. Ir minēti konkrēti nodokļu muitas policijas pārvaldes darbinieki, kas miljonāram var palīdzēt. Tos mistiskā Sanita piemin, taču ar piebildi tie ir paša Andra Ramoliņa kontakti un paziņas. Citēsim, to informāciju deva cilvēki, kuri ar kuriem jūs esat ļoti labi pazīstams. Tas nav vienkārši kaut kāds cilvēks no finanšu policijas. Ja, šobrīd es uzvārdu nesaukšu. Un pats galvenais, iespējamās kukuļa izspiešanas sakarā, kā tas tiek pēc tam noformēts. Informēšana būs par velti, bet par palīdzību kaut kādā veidā sakārtot uzsākto kriminālu procesu finanšu policijas pārvaldē. Būs jāmaksā nauda, kā to iesniegumu apgalvo Ramoliņš. Atkal nekā tam līdzīga, atkal tukša muldēšana. Andra Ramoliņa iesniegumā un pirmajās liecībās ir tikai tukša muldēšana. Sanita, kā to skaidri parāda, sarunas ieraksts nekādu maksāšanu, nekādu lielu naudu nepiemin reizes. Tieza ieraksts rāda, ka pats miljonārs sarunas laikā visādos veidos vēl un vēlreiz jautā. Nu, citēsim precīzi, nu, tagad, nu, jūs sakāt, ir problēma. Nu, kāds ir tas risinājums? Tas tie ir tehniskais risinājums. Problēma var nopierst pavisam, problēma var kā risināt, tad tas ir tas jautājums. Taču atkal ieraksts rāda Sanita uzsver, ka ne par kādu naudu vispār nav runas. Citēsim atkal precīzi. Šobrīd pat vispār netika apspriests finansiālais jautājums. Es nezinu, es pat neuzdevu, kas jautājumu, kas ir jūsu cilvēks, Andri Ramoliņa, kas šos jautājumus. Viss, kas saistīts ar naudu, ir pārspriedumi par Andra Ramoliņa pārskaitījumu Ukrainas karas sakarā. Ko tad praktiski nozīmē šīs atšķirības starp Andra Ramoliņa iesniegumā izklāstītiem faktiem pēdiņās? Un to, kas viņa un mistiskās Sanitas māja sarunā patiešām minēts. Pēc būtības vienu ārkārtīgi būtisku lietu. Ja korupcijas novērošanas un atbalstīšanas biroja izmeklētājs Aivis Skrupskis, pats bijušais finanšu policijas darbinieks, vai kā viņi tur sauc. Skrupskis vai arī tās personas, kura komandas viņš pilda, lēmumam par kriminālu procesu sākšanu par pamatu ņemtu nevis miljonāra Andra Ramoliņa stāstījumu par notikušo sarunu, bet pašas sarunas ierakstu, tad nekāda iemesla sākt kriminālu procesu par to, kā nezināmi ļaundari vēloties no miljonāra izspiest milzu naudu, nezin par ko, vismaz ar tādu pamatojumu noteikti nebūtu. Vēlreiz atkārtoju, ja kādam tas šķiet neiespējami un šokējoši. Korupcijas novērošanas un atbalstīšanas biroja izmeklētājs, kriminālu procesu par iespējamu izspiešanu, ko tik vēl ne, sāk pēc vismaz daļēji melīga, nepatiesa Andra Ramoliņa iesnieguma izlasīšanas. Un kaut arī tas pats Andris Ramoliņš ir pievienojis tās sarunas ierakstu, uz kuras pamata ir tapis viņa iesniegums, ir acīm redzams, ka vai nu korupcijas novērošanas un atbalstīšanas biroja izmeklētājs ir bijis pietiekami nolaidīgs, lai šo ierakstu vienkārši nenoklausītos, vai arī pietiekami korumpēts, lai to neņemtu vērā. Kurš no variantiem drīzāk ir patiesis? Un kā tieši pasūtījuma galds turpina darbu, par to turpmāk. Vai arī grāmatā Vēža ieņēmumu dienests. Visu labu!